Es esmu Andris Tertats, pirmais vienīgais psihologs, kurš pēt čigāns no psiholoģisko viedokļa Latvijā. Un es esmu čigāns. Sāpīgi ir tas, ka mēs tiekam nenovērtēti, ka mēs netiekam, ka mēs neesam vajadzīgi Latvijai un ka mēs nevaram palīdzēt paši sev. Jo no vienas puses grib, lai mēs esam izglītoti, un kad tie daži 10 ir izglītoti, mēs nevaram darbu atrast. Tad, kad es jau biju iegūlis psihologu diplomu, pat tad, kad es meklēju darbu, tad jau uz maniem dažādas organizācijas jau skatījās ar aizdomām un pārliecinājās, vai tiešām psihologs un čigāns ir spējīgs strādāt, vai tiešām viņš nav, vai viltojis, vai nopirts, vai tam līdzīgi. Teiksim, organizācijas līmenī jau tas bija tik tālu, ja? Mammu, tik saišu kan? Ami, bet mēnge nečēp, mučāp. Tik saišu kan? Čupāle. Tik saišu kan? Cilvēks skatās aizdomīgi jau. Čigāns bezmērķīgi iet uz veikalu, un sievietes ar bērniem iet un baros iet. Ja. Arī vizuālais izskats, ja viņš tā kā nav labi apģērbies, un vēl tumsnē, tad viņam to zīmogu pieliek. Viņš ir čigāns, un tad viņš ir jāpieskat. Ja. Paldies. Čau, Rūp! Pagaidiet! Uzrādiet čeku. Jā, lūdzu. Labs strādnieks. Apsargā saimnieka mantu. Te jau visam taboram būs vakariņas, ja? Ja es čigāniete, tad es zogu? Visi jūs vienādi. Visi jūs zogat. Visi mēs jums esam vienādi. Kā man tas ir pieriebi. Garšvielas, maize, makaroni, švamis, jā. Cepumi, biespiens, piens, gaļa, ziepe. Mama, sajel, kamēr? Čāvaro, jo do finis jau mečo ras. Makaroni, sveces, sveces. Jūs ko burties gatavojaties? Ko tu gribi, lai es pieburu? Her, love, džūļa. Ko tava sirds vēlas? Love. Atvainojiet. Paldies. Mama, taču vairs kalti? Nā, menedži nav Čāvaro. Galvenais aicinājums vai lūgums ir varbūt nomainīt apzīmēm ne roms, ne čigāns, vienkārši vai mūsējais, savējais. Latvijas pilsonis, Latvijas iedzīvotājs, kaut kā citādāk apzīmēt to, jo mēs zinām, ka vārds ir spēks. Kā mēs domājam, to mēs runājam, bet vienkārši kaut ko pamainīt, atbilstoši mūsdienām. Tā sakot, jā.